Aleksandrs Volkovs, pirmā daļa – Pirmās dienas uz zemes, tulkojusi pasaku feja. Urfins Džīs – dārznieks. Urfinam nedeva mieru dīvainā zvaigzne, kas mirdzēja sarkanā krāsā. Viņa domas ik pa laikam atgriezās pie tās. Vakaros viņš ilgi sēdēja pie teleskopa, bet lai kā viņš centās viņu atrast, nekur vairs nemanīja. Zvaigzne bija bez pēdām pazudusi. Tiesa, reiz viņš pamanīja, kā pa debesīm aiztraucas kāds tumšs mākonis, taču nepiegrieza tam nekādu vērību. Urfins tagad draudzējās ar burvju zemes iemītniekiem, taču par zvaigzni, kas bija piesaistījusi viņa uzmanību, viņš nesteidzās ziņot. Viņš taču pats vēl neko nebija sapratis. Sen bija pagājis tas laiks, kad gudrais putnu biedēklis turēja doto vārdu un uzaicināja Džīsu apmesties Smaragda pilsētā starp cilvēkiem. Urfins nebija domājis, ka viņu šis uzaicinājums tā iepriecinās. Tomēr viņš daudzus gadus jau dzīvojis netālu no apkārtkalniem un bija pieradis pie omulīgās ielejas ar dzidro upīti, tāpēc nevēlējās šķirties no sava īpašuma. Dzīvot vienam viņam bija tikpat dabiski kā padzerties vai pāēst. Viņš joprojām nevēlējās līdzināties citiem cilvēkiem un valkāja citas krāsas drēbes. Ne zilas, ne violetas, bet zaļas, un viņš to nedarīja aiz ļaunuma. Viņam vienkārši bija tik nesabiedrisks raksturs. Viņš dzīvoja kopā ar veco ūpi, Guamoko Latokinu, ar kuru katru dienu pārmija pāris vārdus. Nu, ko, draugs, Guamoko, Urfins parasti jautāja no rīta, vai pienāca ziņas no Žagatu astēm? Un viņš ar Guamoko lēnām ar pauzēm pārsprieda ziņas, ko gudrais ūpis bija dzirdējis no citiem putniem. Dzels smalkas cirtējs ieradās apciemot gudro putnu biedēkli. Guamoko Latokins mierīgi sacīja, ceļā ir arī drošsirdīgais lauva. Taču viņš ir vecs, viņa ķepas kustās lēnām, viņš paiet gabaliņu, tad apsēžas un atpūšas. Un ko mūsu gudrais? Urfins jautāja. Atkal ar idejām, izdomājis kaut kādu bibliotēku, lasa nopietnas grāmatas, liederīga nodarbe, Urfins nopūtās. Urfins vienmēr bija labs galdnieks. Bija laiks, kad viņa darinātie galdi, krēsli un citi koka izstrādājumi ieguva meistra kašķīgo raksturu un centās vai nu pagrūst tos, kas tos nopirka, vai uz kaptiem uz kājām. Vārdu sakot, radīja cilvēkiem visdažādākās nepatikšanas. Neviens nepirka spītīgos darinājumus, un Urfinam savā īpašumā bija jāaudzē dārzeņi, citādi, kā gan viņš izdzīvotu. Urfins kļuva par dārznieku, strādāja ātri, bet kaut kā apnicīgi un neinteresanti. Darbs viņam nesagādāja prieku. Bet reiz Džīs aizdomājās par sevi, par to, kā viņam klājas, un it kā no jauna piedzima, un viss apkārt izmainījās. Ar viņa nodarbēm sāka notikt neparastas lietas. Viss pēkšņi veicās tik labi, ka viņš pats bija pārsteigts. Viņš atjaunoja māju ielejā, nokrāsoja to ar vispriecīgākajām krāsām, kādas bija viņa saimniecībā, un sajuta, ka ļoti vēlās darboties dārzā. Un ne jau tāpat vien, parušināties pa dārzu. Kopš dienas, kad viņš saņēma putnu biedēkļa ielūgumu un saprata, ka burvju zemes iedzīvotāji uz viņu vairs nedusmojas, viņš visu laiku gribēja viņiem kaut ko izgudrot. Urfinam netrūka ne drosmes, ne pacietības, un viņš savā dārzā izaudzēja tik neparastus augļus, ka pat ūpis Guamoko, kas sākumā negribēja ticēt Urfina idejai, pēc tam sāka sajust bezgalīgu cieņu pret viņu. Tas ir neticami,
viņš ūjināja, plivinot spārnus. Pārsteidzoši! Acīm redzot, meistar, tu joprojām proti burties. Te bija zelta burkāni, zīlī kurķi, sārkani caurspīdīgas kā granātāboli, plūmes un āboli saulaini kā apelsīni. Lieki piebilst, ka augļi sanāca ļoti skaisti, un pats galvenais piesaistīja ne tik daudz krāsa, bet gan tas, ka tie bija saldi, lieli un garšīgi. Acīmredzot, tā nebija nejaušība, ka džīsu piesaistīja dārzkopība. Dārzeņu un augļu audzēšana citiem bija ļoti aizraujoša un noderīga nodarbe. Tiklīdz lieliski augļi nogatavojās, Urfins ar tiem piekrāva pilnus ratus un veda uz Smaragda pilsētu. Tie bija īsti cienastu svētki. Uz tiem steidzās visi, kas varēja, no visām burvju zemes malām. Turklāt Urfins negribēja nevienu atstāt bešā, bet gan apdāvināt visus iedzīvotājus un viesus. Viņš daudzas reizes piepildīja savus ratus ar augļu kaudzi un steidzās atpakaļ uz pilsētu. Ceļš bija garš un grūts, un tad burvju zemes iedzīvotāji nodeva džīsa rīcībā koka sūtni. Ātri kā jainais sūtnis nekad nenogura. Viņš satriecošā ātrumā piekādāja Urfina dāvanas. Urfins sagatavoja dārzeņus un augļus priekš sūtņa. Tos novāca, izraka, noskaloja ar avota dzirkstošo ūdeni, kuru karstā saule uzreiz izžāvēja. Džīss uzmanīgi kārtoja augļus ratos. Smaragda pilsētas iedzīvotāji viņu nelaida atpakaļ, kamēr viņš neapēda veselu kalnu pīrāgu, kas bija padevušies īpaši garšīgi brīnišķīgās pilsētas cepējām. Dzeltenā uguns. Cienastu svētki tika rīkoti katru gadu. Tie tika gaidīti ar tādu pašu nepacietību, kā dzimšanas dienas svinības, jo lai cik brīnišķīga būtu dzīve burvju zemē, tomēr dienas ir līdzīgas cita citai. Saule katru reizi lec augstu, un kad ikdienas brīnumi ir paveikti, tā atkal nogrimstais kalniem. Tas notika jaunu svētku priekšvakarā. Priekšvakars ierdās nemanot. Tas ilga vairākas dienas, lai visiem pietiktu laika nokļūt Smaragda pilsētā, un dārzniekam Urfinam būtu laiks pagatavot cienastu. Augļi un dārzeņi bija vareni padevušies. To bija ļoti daudz, tāpēc džīzs baidījās, ka nepaspēs tos nogādāt Smaragda pilsētā pirms svinību atklāšanas. Pie putnu biedēkļa pils sakārtoja garas galdu rindas, kurus sanesa no pilsētas iedzīvotāju mājām. Urfins un koka sūtnis, kurš viņam palīdzēja pārvadāt dārzeņus, skraidīja šurpu turpu starp pasaules apkārtkalniem un Smaragda pilsētu, braucot ar pilniem ratiem cauri gremoņu zemi. Viņi aiz sevis atstāja gārdu, saulītē nogatavojušos augļu smaržu. Vai tad gremoņi varēja mierīgi noskatīties uz šo augļu un dārzeņu daudzveidību ratos? Viņi gandrīz pilnībā izliecās pa savu māju apaļajiem logiem. Bija pat dīvaini, kā viņi nenokrita, turoties ar kājām pieķerušies pie palodzēm. Viņi vēl pat sarunājās, aiz sajūsmas aizelstamies. Ai, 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 sacīja viens gremonis, atkal zilie gurķi, kāds krāšņums! Kāds tur brīnums, gurķi, dzeltenie rieksti, lūk, tas ir īsts brīnums! Pats redzēju ar tiem pilnus ratus, iesaucās cits, man jau tagad tek siekalas. Bet es mīlu ābolus un apelsīnus, klusi dziedāja sievietes balss. Mūsu Urfinam ābuli ir kā oranžas saules stari, bet apelsīni ir sārti kā āboli. Ak, kā es piedīšos, skanīgā balsī apliecināja gremoņu zēns. Uz Smaragda pilsētas galdiem
auga krāsai no smaržīgu augļu kaudzes, bet džīsa īpašumā šķita, ka kaudzes pat nesarukā. Gremoņi rūpīgi tīrīja savas drēbes, rotāja tās ar svētku apkaklītēm, sievas uzvilka zvanveida svārkus, piešuva pie cepurēm jaunus zvārgulīšus, vārdu sakot, uz cienastu svētkiem pucējās kā uz balli. Tikpat rūpīgi gatavojās svētkiem visos burvju zemes nostūros. Es būšu visskaistākā, sacīja viena meitene. Mamma teica, man ir tik eleganta mežģīņu apkaklīte. Nē, es būšu visskaistākais, gremonis viņam iebilda. Manus cepures ir visspīdīgākie zvārgulīši, un kā tie zvana? Es varu visus svētkus dejot pēc savas melodijas, man pat mūzika nav vajadzīga. Es vēl neesmu uzlabojis savu cepuri, nekavējoties atbildēja cits gremonis. Kā tik nenokavēju? Jā, nenokavēt, satraucās gremoņi. Zvārgulīši pie cepuriem trīcēja, un mājās skanēja nepārtraukta zvanīšana. Gremoņiem patieši šajā naktī bija laiks doties ceļā. Pateicoties putnu biedekļa inženiertehniskajai atjautībai, brīnumu zemē kaut kas bija mainījies. Vislielākais notikums, protams, bija smaragda pilsētas pārtapšana par salu. Neskatoties uz izrakto kanālu, iedzīvotāji joprojām aiz ieraduma. Savu galvas pilsētu sauca nevis par salu, bet gan par smaragda pilsētu. Gudrā putnu biedekļa jauninājumi ietekmēja arī citas vietas burvju zemē. Tagad iedzīvotāji vairs nedomāja, kā šķērsot lielo upi. Pāri tai tika uzbūvēts tilts, un dziļajā mežā nebija bail pārvietoties pat naktī. Gar visu dzelteno ķieģeļu ceļu tumsā ietekās kustīgas laternas, kuru šūpošanās un sarkanīgā gaisma atbaidīja sauvaļas dzīvniekus. Tomēr, lai nenokavētu, gremoņiem bija pienācis laiks doties ceļā, jo viņu solīši bija maziņi, un ceļš bija garš. Protams, viņi tonakt negulēja ciešā miegā, gluži kā bērni svētku priekšvakarā. Tāpēc viņi uzreiz pamodās, izdzirdot zvārgulīšus iezvanoties uz savām cepurēm. Cepures panakti bija noliktas uz grīdas, lai nezvana. Kas gan šķindināja zvārgulīšus? Varbūt peles? Gremoņi paskatījās zem cepurēm, bet nekādu peļu tur nebija. Tikmēr no ārā skanēja nepārtraukta dārdoņa, kas kļuva arvien skaļāka. Gremoņi izskrēja no mājām. Milzīga uguns bumba, rūcot tuvojās apkārt kalniem. Meteors, norūpējies jautāja prēms kokus. Bet meteors nerūc, viņš pats sev atbildēja. Skatieties, viņš pastiepa roku pret debesīm, mudinot gremoņus, raudzīties tur. Bumba pazuda, pārvērtās trīcošā dzeltenā ugunī, pēc formas, kā vairāki kopā sastiprināti kroņi vai vairāki apgriezti kūļi. Gremoņiem palika bail. Viņi arī trīcēja. Dzin, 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 skanēja zvārgulīši uz viņu cepurēm. Troksnis kļuva arvien skaļāks un skaļāks. No apkārt kalniem plūda dzeltenbaltu dūmu mākoņi. Noskanēja tāds kā viesulis, koki noliecās. Šajā brīdī uguns nodzisa. Rūkoņas vietā no kalniem atskanēja skaļa dunoņa, kas atbalsojās vairākas reizes. Ātrāk, ātrāk uz smaragda pilsētu, steidzināja kokus. Baisi, viss ir biedējoši un nesaprotami, varbūt mūsu valdnieks. Gudrais putnu biedēklis uzminēs, gremoņi nolēma, joprojām trīcēdami, un zvārgulīši uz viņu cepuriem skanēja taktī ar viņu vārdiem. Piezemēšanās. Svešie steidzās nolaisties līdz rītam. Viņi cerēja, ka naktī uz Belioras visticamāk visi gulēs, tāpat kā uz Ramērijas, un viņu ierašanās paliks nepamanīta.
Kā gan viņi varēja zināt, ka burvju zemes iedzīvotāji tieši šonakt slikti gulēja? Veicis pēdējo lidojumu ap zemi, kuģis sāka nolaisties pa pakāpenisku trajektoriju. Stūrmanis Kauruks sēdēja pie vadības paneļa. Viņa kustības bija savāktas un precīzas. Viņš vērīgi skatījās nakts redzamības lokatora ekrānā, uz kura parādījās nepazīstamās apkārtnes kontūras. Bija svarīgi nepalaist garām kalnu gredzenu, precīzāk sakot, vietu kalna pakājē, kur citplanētieši pamanīja milzīgu pili ar melnajiem logu caurumiem un pusnobrukušo jumtu. Spriežot pēc visa, ēkā neviens nedzīvoja, un tā iesākumā varētu kalpot par labu pajumti. Komandieris Bannu gatavojās nostāties jaunās planētas priekšā visā savā krāšņumā. Viņa bārda, matiņu pie matiņa, ar Ilsora roku palīdzību, jau sen bija perfekti apgriesta un saķemmēta, un kalps jau palīdzēja ģenerālim uzvilkt viņa svētku tērpu. Menvitu svinīgie tērpi bija koši kombinzoni, no blīva zīda auduma. Menvitu bālās maskustīgās sejas šķietami atdzīvojās no to mirdzuma. Ordeņi uz menvitu tērpiem nebija pieskrūvēti vai piesprausti, bet izšūti ar zelta, sudraba un melniem diegiem. Tie bija saules, mēnes vai zvaigznes formā. Zemākie bija apzīmēti ar strīpām, viena, trīs un tā tālāk. Ordeņa centrā varēja redzēt Ramērijas zvaigznāju un planētu attēlus. Menvits tika apbalvots pēc noteikuma, jo augstāks ir kombinzona īpašnieka amats, jo viņam vairāk ordeņu un tie skaistāki. Svētku kombinzonam klāt vilkās zābaki no mīkstas vieglas ādas ar aizdarēm. Tiklīdz lokatora ekrānā parādījās pils aprise, Kauruks steidzīgi pagrieza kuģi ar tā dzinējiem pret zemi. Viņam patika demonstrēt savu veiklību visiem par pārsteigumu. Un žēl, ka debesīs nebija neviena skatītāja. Bet ārēji stūrmanis palika pilnīgi mierīgs. Kuģis lēnām sāka nolaisties, pie pašas pils kosmosa kuģis uz mirkli apstājās gaisā. Uz vietas to noturēja uguns staps no vairākām trīsuļojošām dzeltenām liesmu strūklām. Un tad lēnām sāka nolaisties uz zemes. Tūlīt no kuģa izpeldēja salokāmi balsti, milzu trejkāja formā. Kad dūmu un putekļu mākoņi izklīda, menviti uztaisīja pēdējos atmosfēras paraugus un pārliecinājušies, ka viss ir kārtībā, atvēra ieejas lūku. Svaigais nakts gaiss, piepildīts ar zāļu un ziedu aromātu, iespiedās kosmosa kuģī un apreibināja citplanētiešus. Viņi nolaida kāpnes, ģenerālis Bannu pirmais nokāpa uz zemes. Viņš nelaida vaļā savu pavisam jauno sarkano portfeli, kuru lielākai drošībai bija piesprādzējis ar ķēdi pie rokas. Portfelī atradās pieraksti. Tas bija ģenerāļa lielākais dārgums. Viņš plānoja uzrakstīt Belioras iekarošanas vēsturi. Viņš jau bija sācis to sacerēt lidojuma laikā. Ar savu darbu ģenerālis vēlējās pagodināt menvitu militāro mākslu. Un vairāk par visu viņš sapņoja kļūt slavens pats. Kuģis stāvēja pie krāšņiem kalniem, kuru sniegotās virsotnes sniedzās zvaigžņotajās debesīs. Tuvumā šalca meža brikšņi, no kuriem atskanēja nomierinošā putnu svilpošana. Ejot pa mitro, mīksto zāles paklāju, komandieris sajuta nevaldāmu uzvarētāja prieku. Pat viņa sirds pēkšņi sastinga, tad sāka pukstēt arvien straujāk. Bannu nācās attaisīt apkaklītes rāvējslēdzēju. Šajā vietā dzīvos cienīgākie no menvitiem, nodomāja ģenerālis, bet vergu tāpat visur pietiek. Pagriezies pret kuģi, viņš pamanīja, ka gandrīz visi jau bija nokāpuši.
Mēnviti lepni staigāja ar ordeņiem izšūtās drēbēs, reizēm vērīgi ielūkojoties acīs kādam apjukušam arzakam. Nu, pasteidzies, skatins pavēlēja, un arzak sāka skraidīt apkārt, kā uzvelkama rotaļlieta. Arzaki darīja savu ierasto darbu, sakārtoja menvitiem ērtu dzīvi. Daži slēja piepūšamo telti un pārklāja grīdu ar gaisa matračiem, citi gatavoja vakariņas, nesa dzērienus, trešie stiepa no meža zārus, apklāja telti. Bet, lai nomaskētu kosmosa kuģi, viņi izvilka milzīgu tīklu ar uzkrāsotām lapām un zariem, kas izskatījās pēc krāsaina paklāja. Menvitu grupa uzmanīgi iznesa no kuģa lielu gleznu, kurā bija attēlots Gvāns Lo, un novietoja to uz liela kalna. Ģenerālis piegāja pie sapulcējušajiem menvitiem un pagriezis skatienu tālās Ramērijas virzienā, svinīgi sacīja. Ramērijas augstākā valdnieka vārdā, kas ir viscienīgākais, Gvāns Lo, es pasludinu Belioru uz visiem laikiem, pievienotu viņa valdījumiem. Gorau! Gorau! Menviti vienbalsīgi piebalsoja. Gorau! Arzaki klusēja. Viņi paslepšus ar skumjām meta skatienus uz to debesis pusi, kur atradās viņu dzimtene. Stūrmani, ģenerālis diezgan sausi uzrunāja Kauruku. Lai gan viņš bija labestīgā noskaņojumā, viņš tomēr nespēja pārvarēt savu nostāju attiecībā pret Kauruku, kurš viņam nepatika dēļ savām spējām un pārmērīgo patstāvību. Jūs veiksiet izlūkošanu rītausmā, sacīja ģenerālis un pie sevis nodomāja. Pirmā izlūkošana ir visbīstamākā, tāpēc, ja jau esi tik gudrs, tiec galā ar šo uzdevumu. Izpētiet visu ļoti uzmanīgi, viņš pavēlēja, bet arī tagad turiet acis vaļā. Tiks izdarīts, mans ģenerāli. Kauruks atsaucās, ne tā, kā tas ir pieņemts, starp Ramērijas militāru personām, bet stūrmanis tak visu darīja pa savam. Viņš daudz ko prata, tāpēc pat neķērās klāt pie buršanās, tā kā citi menviti. Bet man noderētu atpūta, ģenerālis noteica, staipīdamies un žāvādamies. Turklāt Beliorā ir vēsas naktis. Viens no vergiem pasniedza bannu augļus uz paplātes, kurus bija izdevies salasīt tuvējā mežiņā. Nu ko, Ilsor? Ģenerālis kāri košļādams vērsās pie kalpa. Vai viss ir gatavs atpūtai? Viss ir gatavs, mans ģenerāli. Ilsors tik zemu paklanījās, ka viņa ķermenis nokārās it kā uz eņģēm. Skatoties uz absurdi noliekušo kalpu, ģenerālis pēkšņi izplūda smieklos. Nu ko, Ilsor? Vairs nejūti savas kājas aiz laimes, ka esi uz tik izcilas planētas. Jā, mans ģenerāli, man nevar nepatikt tas, kas patīk jums, piekrita Ilsors. Tieši tā, bāns nu paplikšināja Ilsoram pa plecu un iekāja teltī. Bruņojies ar binokli, viņš pa vienam apstaigāja visus telts logus, laiski ar acīm pārskatot kalnus un uzmanīgi pētot tuvākos kokus meža virzienā. Vai tur nav noslēpušies ienaidnieki? Neko nesaskatījis, izņemot putnu siluetus, viņš mierīgi izstiepās uz matraču kaudzes, kurus Ilsors bija paspējis noklāt ar kāda dzīvnieka, līdzīga sniega leopardam, pūkainajām baltajām ādām. Gigantiska nojume, arī no baltām ādām, atdalīja ģenerāļa gultu no pārējās telts, kurā novietojās pārējie menviti. Bāns nu nolika savu portfeli zem kažo kādas spilvena, kuru Ilsors izpalīdzīgi pacēla. Miega laikā ģenerālis visu savu svarīgāko neslēpa seifā. Seifam var piemeklēt atslēgas. Viņš nespēja iedomāties drošāku vietu par pagalvi.
Kad Menvitu komandieris snauda, Ilsors paņēma binokli, taču nenolika to malā, bet arī aplūkoja apkārtni. Tad viņš piegāja pie arzaku grupas, kuri bija sapulcējušies nakšņot zemklājas debes. Mani draugi, viņš teica ļoti klusi, nezaudējiet cerību. Un skaļi deva pavēli, kā galvenais tehniķis. No rīta mēs sāksim helikopteru montāžu. Nevienam no izredzētajiem nebija aizdomas par to, kas īsti ir Ilsors. Visefektīvākais kalps labi pārzina tehnoloģijas. To par viņu zināja jebkurš Menvits. Bet nezināja lūk ko. Ilsors izrādījās izturīgāks nekā citi arzaki pret burvju hipnotiskajiem skatieniem un komandām. Viņam bija daudz stiprāka griba. Viņam izdevās pieņemt padevīga verga izskatu, pirms hipnoze stājās spēkā. Tāpēc viņš dzirdēja visslēptākās Menvitu sarunas, jo tie no viņa nebaidījās. Domājot, ka viņš ir paklausīgs un tas tāpēc, ka pilnīgi apburts. No izredzēto sarunām Ilsors saprata visu, kas notika uz Ramērijas. Arzaki uzskatīja, ka tikai Ilsors var viņiem palīdzēt. Viņš kaut ko izdomās, lai viņus atbrīvotu, un viņi izvēlējās viņu par savu vadoni. Doma par arzaku brīvību nekad nepameta Ilsoru. Viņa citas rūpes bija par zemes iedzīvotājiem. Spriežot pēc fotogrāfijas redzētajām celtnēm, kuras netika slēptas no vadoņa skatiena, Belioru apdzīvoja saprātīgas būtnes. Viņi nezināja par briesmām, ko slēpa Menvitu skatiens. Ilsora tiešais pienākums bija viņus brīdināt, lai gan viņš nezināja, kā to izdarīt. Izlūkājiens. Rītausmā Kauruks ar pilotu grupu devās izlūkājienā. Viņi mierīgi pagāja garām sargiem, kuri visi bija Menviti, un nesnauzdami stāvēja savos posteņos. No visām militārpersonām piloti bija garā vistuvāk stūrmanim. Ja vien viņu eskadras galvenais nebūtu Monso, ģenerāļa uzticīgs padotais. Paņemot līdzi vairākus arzaku vergus, piloti sākumā enerģiski virzījās uz priekšu. Izlūkošana viņiem šķita kā jautra pastaiga. Sākumā viņi nolēma apskatīt pili, nezinot, ka viņu priekšā atrodas burvja kurikapa bijušais miteklis. Apgājuši tai apkārt, citplanētieši apstājās aizvērto durvju priekšā, kur augšējā mala slēpās zem griestiem. Šad un tad izskanēja joki. Tas nu gan ir miteklis, tād ir tikai kungiem un spokiem. Ķeramies klāt ar pleciem, vēlreiz. Jā, ar mūsu pleciem šeit nepietiek. Durvju eņģis bija sarūsējušas, un starp citu bija vajadzīgas vergu pūles, lai durvis ar spēku atvērtu. Kad Menviti iegāja telpā, caur tukšajiem rāmjiem metās ārā desmitiem iztraucētu ūpju un pūču. Šurpu turpu sāka apkārt čaudīties sikspārņu bāri. Ramēriešus pārsteidza pils izmēri, telpu augstums un kolosālās zāles. Iespējams, vienkārši noriskē, iekārtojies uz dažām dienām un skat, pats to nepamanīsi, kā jau būsi kungs, piloti turpināja jokot. Pils telpās atradās daudz interesantu lietu. Menviti redzēja skapjus, pietstāvēkas augstumā un tajos podus un bļodas, kas bija līdzīgas peldbaseiniem. Milzīgus nāžus, grāmatas, uz kurām varēja ietilpt veselas meža pļaviņas. Citplanētieši nekādīgi nevarēja saprast, kāpēc tika uzcelta tik milzīga ēka. Viņi neviļus nodrebēja redzot, ka viss ir tik milzīgs. Viņi, protams, bērnībā lasīja pasakas, un pirmais, kas viņiem ienāca prātā, bija jautājums. Varbūt te dzīvojis cilvēkēdājs? Ar vergu palīdzību Menviti atvēra vienu no kurikapa grāmatām, domādami, tā viņiem kaut ko izskaidros.
bet lai arī cik cītīgi svežzemnieki šķirstie tās lapas, viņi neredzēja neko citu, kā tikai tukšu papīru. Teksts bija pazudis no lapām. Kā gan Menviti varēja uzminēt, ka labais burvis tā rīkojās, kad pietuvojās ienaidnieki, tad grāmatas nerādīja, kas tajās rakstīts. Menviti ātri zaudēja interesi par tām. Aplūkojot telpas, mēbeles un visa veida mājsaimniecības piederumus, Kaurugs bija pārsteigts. Vai tiešām tādi milži dzīvo uz Bellioras? Viņš pat mēģināja apsēsties Gurikapa krēslā. Arzaki, stāvot viens otram uz pleciem, veidoja dzīves kāpnes, pa kurām stūrmanis uzkāpa krēslā. Līdzās krēslā atsveltnei, cietai kā krams, viņš jutās tikpat nērti, kā blakus milzīgai, kāda dzīvnieka akmens statujai. Uz Rāmērijas bija daudz šādu skulptūru. Tika saglabātas senās arzaku kultūras pēdas. Tikai iedomājieties, teica stūrmanis pilotiem, kuri skatījās uz viņu. Kaut vai tikai daži zemieši ir tik gigantiski, ka var viegli ietilpt šajā krēslā, tad mēs, Menviti, esam tikai rūķīši viņu priekšā. Pēkšņi Kaurukam sanāca smiekli. Es nu gan iepriecināšu bannu, viņš nodomāja, šeit vēl vajadzētu pils spoku. Bet iedomājoties mazās mājiņas, kuras viņš redzēja zvaigžņu kuģa prezentāciju ekrānos, stūrmanis sarūktināts sev sacīja. Ar pilsdrupām ģenerāli īsti nenobiedēsi. Ieslūku pilotu grupa devās tālāk. No redzētā iespaida viņi palika nomākti. Viņi atkal bija labā noskaņojumā, kad no drūmā meža iznāca brīnišķīgā izcirtumā, tad vēl un vēl vienā. Visapkārt bija zaļi zālieni ar lieliem rozā, baltiem un ziliem ziediem, kā lieliem zvaniņiem. Sīki putniņi, nedaudz lielāki par kāmeni, plivinājās gaisā, pārsteidzot ar savām neparasti košajām spalvām. Tie ķēra kukaiņus. Netālu lidojošās pūkainās kāmenes bija nemazāk pievilcīgas, ar dzelteno un brūno krāsu košo kontrastu. Tās dziedāja savu bezgalīgo vienmuļo kamiņu dziesmu. Sarkankrūtainie un zeltaini zaļie papagaiļi kliedza ķildīgās balsīs, vēstot par rītausmu. Viņi skatījās uz cilvēkiem tā, it kā viņi visu saprastu. Ja Menviti spētu atminēt, viņu izbrīnam nebūtu robežu, jo papagaiļi patiešām runāja. Mostieties, mostieties, cik skaists rīts, daži teica. Ko es redzu, kas tie par cilvēkiem? Citi bija neizpratnē. Ātru sudrabainu zivju bāri peldēja dzidrajās straumēs. Ja visa Belliora ir tāda, kādu mēs redzējām, tad tā ir brīnišķīga, citplanētieši bija sajūsmā. Putnu stafete. Naktī nolaidušies pamestas pils apkaimē, kur desmitiem jūdžu apkārtnē nebija neviena cilvēka mitekļa, citplanētieši jutās pilnīgā drošībā, it kā atrastos nevis uz Bellioras, bet gan mājās uz Rāmērijas. Un tā nebija nejaušība, ka viņi savu nometni, netālu no Gurikapa mājokļa, nosauca par Ranaviru, kas Menvitu valodā nozīmē droša patvēruma vieta. Menviti burvji, pārvēršot cilvēkus par vergiem, tik ļoti ticēja savām spējām, ka ticēja, notikumi var attīstīties tikai tā, kā viņi vēlās. Viņi nezināja, ka notikumi burvju zemē jau risinās, un nepavisam ne tā, kā citplanētieši vēlējās. Daudz ko, acīm redzot, bija paredzējis neviens cits, kā gigantiskā mājokļa īpašnieks. Jā, tā ir taisnība. Burvis Gurikaps bija pazudis bez pēdām, bet maģija nekad vienkārši tā nepazūd. Ņemsim piemēram cilvēka runas dāvanas, ar ko Gurikaps apveltīja putnus. Putni uzmanīgi klausījās cilvēkos, bija informēti par dažādiem notikumiem
un ar dziesmām un svilpieniem aiznesa ziņas uz visiem burvju zemes nostūriem. Pateicoties spējai saprast vienam otru, putni un cilvēki kļuva par draugiem. Cilvēki nekad neaiztika lauku un mežu sauvaļas iemītniekus, un tie savukārt sniedza viņiem nenovērtējumu pakalpojumu. Saulaicīgi atnesot svarīgas ziņas, un jau vairāk kārt bija brīdinājuši par briesmām. Un tagad pirmie putni painteresējās par citplanētiešiem, kad menvitu izlūki abrīnoja Beliora ainavas, meža spalvainie iemītnieki lidoja no koka uz koku, nevis tikai tāpēc, lai barotos ar tārpiem un kukaiņiem. Stūrmanis Kauruks pats sev neticēja, jo tas šķita tik muļķīgi, bet viņam šķita, ka putni viņu izseko. Viņš pamanīja, putni nelido brīvi uz visām pusēm, bet uzvedas savādāk. Nepārvietojas vieni, bet veic kaut kādu vispārēju kustību, apvienoti viens ar otru. Rīkojas tā, it kā viņiem būtu noteikts plāns, un viņi to īstenotu. Viņi izrādīja interesi par citplanētiešiem, tāpat kā izlūki. Viņi lidoja apkārt un pētīja svešniekus, un pat citplanētieši domāja, ka viņiem tas tikai šķiet. Daži neticami vārdi lidoja no putnu knāpjiem. Kači, kači, kagī kar, putnu biedēklis. Menvitiem, lai arī viņi bija purvji, nebija nejausmas par putnu pastu. Taču tik līdz pienāca pirmais rīts uz zemes, ka pāri ēnainajām birzīm pāršalca satraucošas ziņas. Zari trīcēja tad šūr, tad tur. No koka uz koku, no ligzdas uz ligzdu, steidzās satraukti skaļi runājoši vēstneši. Celieties, celieties, viņi pavēloši modināja tos, kuri vēl nebija pamodušies. Mūsu apkārtnē ir parādījušies nezināmi cilvēki, steidzīgi un lēni, svilpojot un čivinot, dažādās balsīs kliedza cīruļi un sīļi. Viņi izkāpj no milzīgas mašīnas, viņi ņemās ap veco pili, viņi uzcēla kasti, no kuras iegūst ūdeni. Citplanētiši tik ļoti atgādināja Ellas, cilts biedrus, ka putni sākumā tos noturēja par cilvēkiem no aizkalniem. Sveicināti! Vai jūs esat no Kanzasas? Putni jautāja, bet citplanētieši klusēja. Ramērieši jau rītausmā ķērās pie darba. Astronomi kalnā uzstādīja lielu teleskopu, botāniķi pētīja augus, geologi pētīja augsni. Patiesībā visu darbu veica ārzaki, menviti tikai izkliedza pavēles. Pēc bannu rīkojuma ārzaku strādnieki sāka remontēt neapdzīvoto ēku. Burvis Gurikaps pili uzcēla vienā mirklī. Taču viņa maģiskā māksla bija izturējusi gadsimtu pārbaudi, un pamatīgs remonts nebija vajadzīgs. Vajadzēja ielikt logu stiklus, salabot jumtu, vietām nomainīt grīdas, nokrāsot sienas un griestus. No līdzpaņemtajiem maisījumiem uz vietas taisīja plastmasu, tos vārīja mucās. Viņi iztika ar mazumiņu, kas bija par rokai. Māls, ko pievienoja maisījumam, tika atrasts pie apkārt kalniem, bet trauki tika izgūti no Gurikapa. Izkausēto staipīgo masu uzklāja uz logu rāmjiem, un tā sastinga, veidojot nevainojami caurspīdīgu stiklu ar zilganu, dzeltenīgu vai rozā nokrāsu. Caur šiem stikliem, kas gatavoti katlos patvāros, varēja redzēt visu no pils iekšpuses, bet ja paskatījās no ārpuses, neredzēja neko. Speciālās formējošās, pašgatavojošās mašīnas ražoja flīzes, kas izskatījās pēc sarkaniem rievotiem dakstiņiem, ar tām pārklāja jumtu. Apmetēji, tāpat kā krāsotāji, strādāja ar smidzinātājiem, kas vispirms ar speciālu špakteli aizpildīja plaisas, iedobumus un spraugas. Pēc kāda laika masa nožuva, un to pārklāja ar pelēku krāsu.
un neatšķirt to no akmens vai klints gabala. Tādējādi citplanētieši vēlējās ne tikai pielabot pili, bet arī dot tai izskatu, kurā vismaz kaut kas atgādināja Ramēriju. Uz Ramērijas bija mājas, kas izskatījās kā klinšu gabali ar daudz krāsainiem logiem. Arsaki jau tā strādāja ātri, bet Mēnvitu uzraugi viņus tik un tā steidzināja. Ilsors uzraudzīja helikopteru montāžu, kuru daļas tika glabātas izjauktā veidā uz Dievonnas. Neliels degvielas krājums tika atvests no viņu dzimtenes, bet ģeologi cerēja iegūt degvielu uz Belioras un jau bija sākuši izlūkošanas kampaņas. Vairākas reizes tika atvesti paraugi, taču Ilsors tos noraidīja. Mums ir vajadzīga labāka kvalitāte, viņš paskaidroja ģeologiem. Bet patiesībā Ilsors neteicās bruģēt ceļu Mēnvitiem. Zinot, kā atvest to degvielu, visam laikam nepietiks. Viņš jau bija bijis Kalnraču un Gremoņu ciematu nomalē un redzējis, kādi nekaitīgi cilvēki šeit dzīvo. Paslēpušies starp zariem, putni vēroja citplanētiešus, kuri viņuprāt uzvedās neizskaidrojami. Vieni, garā auguma ar augstu paceltām galvām, valdonīgiem žestiem un skaļu balsi, drēbēs, kas bija izšūtas ar ordeņiem, komandēja citus, ģērbušos pieticīgi, brīvos zaļos kombinzonos, kas izgatavoti no rupja materiāla, kā no maisu audumā. Cilvēki, kas terpušies maisveidīgos kombinzonos, augumā un spēka ziņā bija mazāki par tiem, kam bija medaļas. Viņiem bija laipnas acis, un putniem viņi šķita pilnīgi neaizsargāti. Putni klausījās citplanētiešu sarunās, bet neko nesaprata. Cik brīnumaini viņi murmina, domāja putni. Un viņi centās labāk apskatīt, kas notiek pamestajā pilī. Viņu uzmanību piesaistīja nezināmā mašīna, kā milzīga māja ar apaļiem logiem, kas bija redzama caur sietveidīgo paklāju. Aizmirstot par piesardzību, pie paša zvaigžņu kuģa sāniem pielidoja vairākas bezdelīgas un paceplīši, un par to samaksāja. Viens no garajiem citplanētiešiem pacēla roku ar priekšmetu, kas izskatījās pēc iegarena lukturīša, kādu putni bija redzējuši starp jūrnieka, Čarlza, šķiltavām, pistolēm un citām lietām. Citplanētietis nospieda pogu. Izlauzās neizturamī spilgta gaisma, kas vienā mirklī sadedzināja putnus. Bezdelīgas pat nepaspēja aizteikties uz savām mājām kalnu alās. Un paceplīši, kuriem labāk padevās skriet nekā lidot, veikli metās uz krūmu, bet šausmīgā gaisma tos apdedzināja līdz ar augu zaļajiem zariem. No ātrkājai no putnu knābjiem paspēja izsprukt tikai kliedziens, kas līdzīgs flautas skaņai un cilvēka dziesmai. Tā dziesma, kuras dēļ paceplīti no neatminamiem laikiem, sauc par ērģelnieku. Spalvainie izlūki nezināja, ka redz lāzer pistoli, taču saprata, ko var sagaidīt no nelūgtajiem viesiem. Viņi acu mirklī pazuda mežā un vairs netika redzēti. Novērojumus pie pils veic ar lielu piesardzību. Nevārda nerunājot, putni sapulcējās uz kuplā ozola zariem, lai apspriestos, ko darīt tālāk. Viņi nolēma, nekavējoties sastādīt ziņojumu un nogādāt to Smaragda pilsētā. Dārgais valdnieku putnu biedēkli, papagailis Kači, kurš gadu gaitā bija sakrājis gudrību, rakstīja savā ziņojumā. Es informēju jūs par ārkārtīgi svarīgiem notikumiem. Varbūt vecums man ir padarījis pārlieku piesardzīgu, bet man šķiet, ka tagad mums draud briesmas, kas ir daudz šausmīgākas nekā karš ar milzeni Arahnu. Citplanētieši ieradās mūsu zemē un atmetās netālu no Gurikapa pils. Viņiem ir milzīga mašīna ar apaļiem logiem, no kuras viņi parādās.
un pats galvenais. Viņiem ir lukturīši, kas nespīd, bet nogalina, sadedzinot. Mūsu drosmīgākie izlūki, bezdalīgas un paceplīši, jau ir gājuši bojā. Palauzi galvu, valdniek, kad draud briesmas, kaut kas ir jādara. Zelta dzenis iegomēja ziņojuma tekstu un ātri metās ziemeļa austrumu virzienā uz smaragda pilsētu. Viņš lidoja, cik ātri vien varēja. Zilajās debesīs viņa zelta spalvas zibēja kā uguns. Dzenis nebaidījās nogurt. Viņš nolidos tikai dažas jūdzes, un tad vārds pa vārdam viņš nodos ziņojumu zilajam sīlim. Tas ar svaigiem spēkiem pacelsies spārnos un nodos gudrākača vārdus citam putnam. Un tā turpināsies stafetes skrējiens. Slavenā skagī karu nopelni, kura izgudroja putnu stafeti, bija pazīstami visiem gurika pa zemē. Uzklausot viņas padomu, salmu putnu biedēklis ieguva smadzenes no Gudvina lielā un briesmīgā un kļuva par smaragda pilsētas valdnieku. Tā pavēlēja šis viltus burvis Gudvins, atstājot burvju zemi. Par daudziem noderīgiem padomiem putnu biedēklis vārnai piešķīra ordeni, ar ko viņa ļoti lepojās, uzskatot sevi par valsts svarīgāko putnu. Vārnu karalieni. Nepagāja daudz laika, un pēdējais stafetes sūtnis, ragainais cīrulis, tas augts dēļ savām divām, iegarenajām melnajām spalvām, gluži kā ausīm, sasniedza smaragda pilsētas vārtus.